jums tas nebūtu. Nebūtu bez jums. Pati jau noskrēja. Miroņiem apdzīvinājāt uz pēdējiem 10 km. Paldies! Tas ir tāds slava mirkļus. Tu to nopelnīji pati. Pati iekūlos. Pati tagad baudu. Tieši tā kā tu gribēji, ne? Perfekt. Jā. Tieši tā kā es gribēju. Es jau teicu, kā tad nevis tev gaidīt. Eko polti apstādīt. Mašīna. Bravo. Bravo, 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 bravo! Pēters arī laiv. Have a photo with her. From Belgium, Christoph Apotolenglio.
Mums pat, man liekas, ir nofilmēt, tas kaut kur. Jā, tas ir. Nākas nefilmēt. Nāku jau nē, tu potīti. Potīti aties. Sacīju to ledu. Tāpēc, ka nebija nokrāsot, jā. Parāt nādziņus. Šito sār, šito sār. Šito man mār.
asiņu vienā kontrolpunktā naktī. Viņa man būtu to kā potīt. Baiku smuki nāk! Tu zini, ka tev pēc nedēļas jāpēc lūs pieties. Šaubus, ka es esmu tāds. Naktī domāju, ka es varētu neskrīt lūs. Neskrīt. Es neskrīt. Es neskrīt. Tie ir mani sliepiņas tiekumi. Kā jūs mani izvilkāt? Mēs jau tik skatījāmies. Mēs visu nājumu, mēs baudījām dabu. Jūs tik bimbāju un bimbāju. Jūs tik neesat. Vai kaut termometri? Ah, okei. Okay. Jā, drīz valdi zināt, kā tie. Es tam, lai es pažēlu. Tā, mēs neņēmām katrā, mēs tikai oficiāli. Pieroj tā būtu labāk, ja mēs būtu katrā. Es visiem pasaku lielu paldies par atbalstu. Es atvēršu kaut kad telefonu rītā vai kad es noteikti visu izlasīšu. Man būs ļoti patīkam to lasīt. Un drāma kā bija tā sanāca, nu to jau nevarēju paredzēt. Bet vismaz bija interesanti. Jā, visi komentāri, divi čati, jā. Tagad es saprotu, ka Vakatlons ir viens no diviem kultāpējams. Kamēr pat nepārīcājos, tik mērķi tev avīzēs lasīt. Saldus zem. Nomēri visu labi. Nomēr termometru. Vesels. Tas tikai normāli ir. Bija viena sieviete, kas gājuši laiku pieciniekam un beigās apkrit no Krievijas, bet tad viņu apdzina. Ārā, Elīna Kerce ir iepilnējusi televizorā par kādu finšēju laiku video. Ā, par televizoru.
No tā, pasaka kaut ko, lai mēs varam slēgt ārā. Šis tev tur ir ilgais. Nu jā, nē, tiešām. Sāda tur strīpanojumu. Tad mīs paldies visiem mums to ļoti novērtēja. Man katru to novēlējumu nepateica, bet es jums visus izlasīšu apsolos. Un tas man būs forši priecīgi. Man kājas vēl laikam mazgās. Nā jā, tev ir kājas mazgās. Tas ir tas, kas... Paldies! No. Nevarīju uz to prasīt. Bet jā, bet liels paldies vēlreiz. Es saku uz telefonu šodien, laikam nespēju, ka jau vienīgi mammai piezinīju. Pēr jau visus kā dienīgi.